tur kaut kādas komandas kliedz par mums, ziliem karogiem. Nē, tur mums nav paredzēts zilie karogi. Pilnīgi nekādā gadījumā. Viņš redzēja, jums tur buntītais stāvē. Nekādā gadījumā viņš tur nav jābūt. Viņš tur jums divas reizes. Jā, un jūs, piefiksē, kā klīns. Piefiksē. Jā. Mēs zinām, ka tur nedrīkst viņu vienkārši rādīt. Jā, redzi kā, Daniela. Tur nav zilā karoga. Nedrīkst. Vienkārši par nepatikšanas iznākt, braucot tam raujot ārā no špūras. Jo taisnēji. Pa visu trasu četri zilie pietiekam, pa ne? Tā viņi ir nolēmuši. Un tā tam būs būt. Labs ir. Čau. Čau.